Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi hokeja draugi. Futbols ir beidzies, jaunais gads arī tūliņ būs klāt. Un pienācis laiks parunāties par Nacionālo hokeja līgu, jo šī būs pirmā reize, kad mēs kopā ar Arturu varēsim izrunāt gan kas notiek, gan mūsu prognozes, gan arī pa mūsu latviešiem. Čau, Artur! Sveiks! Nu ko, tā kā U20 spēlē mēs nerunāsim pa mūsu ceļiem, tur atbrauks Arts un izstāstīs viss, ja, tur tomēr uz vietas, tas ir cits stāsts. Sāksim Nacionālo hokeja līgu ar latviešiem, ja, tāpēc, ka, nu, manuprāt, šitā ir viena no sliktākajām sezonām latviešiem, ko es pēdējā laikā es atceries, nu, ko es atcerējies pats, nu, ko tu, kā tu nokomentēsi? Zini, kā nenoniecinot, protams, mūsu spēlētājs, bet vai tās mūsu ekspektācijas nebija pārāk lielas arī attiecībā uz to džeku varēšanu. Tā kā uz izlases apmēram. Tā kā pavasarī, jā, kad viss jāņem trešā vietu un tas tā kā būtu minimums. Bet, nu jā, nu, lielu iespēju ir radījušas traumas. Protams, Merzļikins arī, no kura mēs visi gaidījām, tādu arī iespējams izrāvienu sezonu šogad ir kopā ar Kolumbusu Leisgalā. Tā kā, nu, īsti tur pozitīvo maz var atrast. Nu, sāksim labi, sāksim ar vārdsargiem. Vispirms sāksim ar Elvi, manuprāt, viņš vēl nav atguvies no tās visas tās traģēdijas. Nu, vēl es šim brīdim neredzu tādas spēles, kurā viņš tā kā pazaudēs sevi. Viņš nu, laiž iekšā un viņš vairāk nav tik aktīvs publiski. Kaut kāda psiholoģiska trauma tomēr viņam ir bijusi. Jā, nu pirmkārt jau visa tā traģēdija, kas bija ar Kivlinieku, un plus vēl mēs varam tam visam pievienot pagājušo pasaules čempionātu. Jā, nu, tas jau arī turpinājums, es domāju. Jā, bet nu, viņa vainot tajā, ka komanda tagad ir Leisgalā, protams, arī daļa no viņa snieguma ir, bet nu, tur visa komanda Juk un Brūk, ja pastās Kolumbuses highlightus, piemēram. Nu jā, nu tur tas nu, tur ir tā, kad Korpisalo neko nelabo. Nu jā, jā, bet vienkārši tas momentu daudzums, kas ir pie viņa vārtiem, tas pats Elvis sezonas sākumā, viņš jau tur izvilka daudz, bet vienkārši tas apjoms, kas tika izdarīts pie viņa vārtiem, nu, es domāju, ka tur neviens vārtsargs tādu diži labāku sniegumu nemaz nevarētu. Atkal tas viņa spēles stils arī varbūt nav gluži negribās teikt, ka piemērots, bet nu, arī daudz balstīts tāds uz visādiem izlecieniem, sēviem un varbūt mierīgāks vārdsargs arī būtu. Kā viņam ir kontrakts? Ar kontraktu? Nu, viņam jau vēl ilgtermiņa līgums ir. Jautājums, kāpēc stāvis tu viņi sāksies? Treidi? Un, nu, šis ir labs jautājums, jo no vienas puses viņam var nospēlēt par labu, ka viņa aizmaina, bet atkal jāskatās, kurai komandai viņš tagad būtu. A, kurai vajadzīgs. Varētu būt? Es tā panalizējos. Nu, īstenībā tā, es paskatījos, nu nav tā, ka tagad kādai no komandām tur steidzam vajadzētu tur tagad super vārdsargu. Īstenībā, traumēti daudz vārdsargu arī. Jā. Nu, kaut kādas traumas ir, bet kopumā arī tur, kur bija šaubas, nu, tai pašai Kolorādo mēs ar tevi runājām, nu, tur tiek vārdsargi pagaidām spēlē tajā līmenī. Nu, Georgijos spēlē, vairāk, ka tur... Jā, vairāk tas viņam Francūzs mazāk tas, spēles laiks tas, viņam ir, jā. Tu esi es paņēmis un tā iebraucis mēslā, kad negribas runāt. Nu, lūk, jā, bet atkal, ko tagad darīs Kolumbus, jo īstenībā tas resurs, tas pats Gudro atnāca, nu, viņiem ir tāda komanda, lai vismaz būtu tajā play-off zonā, un atkal, ko viņi plānos uz nākošo gadu, jo nu, skaidrs, ka šo sezonu jau viņi vairs neizvilks, nu, tur par neko pozitīvu vairs nevar domāt un nu, jāskatās, kā būs. Nu labi, Korpisalo un Tarasovs, tas ir bīstam priekš viņu? Es domāju, ka nē. Es domāju, ka līmenī, ja salīdzinām to līmeni, pieredzi un visu pārējo, viņš tomēr ir spēcīgāks vārdsargs, bet atkal viss ir svarīgs, no, viss ir atkarīgs no viņa snieguma un īstenībā pozitīvi impulsi, es domāju, ka viņam varētu dot tas, ka nu, viņš visticamāk varētu atbraukt uz pasaules čempionātu, viņš arī būs Rīgā. Un, nu, tad es vairāk jau skatītos uz viņu tā kā nākošās sezonas kontekstā, jo šos nu, tur jau vairs glābt neko nevar. Nē, skaidrs, jautājums viens. Nu, man liekas, ka viņam vajag kaut kādu tā kā restart kaut kādas iekšējo. Nu, gan, varbūt kā Porziņģim bija izlases šeit, viņš atnāca un nu, jā, par to es arī runāju, ka pasaules čempionāts. Viņš nostartēt labi šeit. Un, bet no otras puses risks, ja atkal viņš ir ielaidījis, nu, mūs jau tā izlase arī nav baigi labā, ja, un tās cits komandas paliek stiprāks, un pasti jau pateica, ka 2-3 gadu laikā iespējams mēs varētu apmeklēt arī B grupu, ja, tā kā tad risks arī no otras puses liels. Nu,
Gan jā, gan nē. Nu, tam, ko tur Guntars Pasti saka, es arī īsti nepiekrītu, bet nu, mēs runājam par NHL. Jā, nu, mēs runājam par NHL un Elvim vajag kaut kādas pozitīvās emocijas, jo vienkārši, protams, tas Kivlnieka stāsts, viņš jau arī tas notika, nu, notika tā traģēdija, pēc tam viņš jau paņēma uz sevi to vēzumu, viņa numuru, tur arī to uzmanību uz sevi uzņēma. Nu, es arī esmu dzirdējis viedokli, ka viņam varbūt vispār būtu labāk pamainīt pilnībā vidi. Nu, to mēs, protams, nezinām, bet viņš ir izvēlējies. Tas ir tas viens stāsts, ka viņš ejot tām vietām garām un braucot un gatavojoties mačiem, ja. Visu laiku viņam stāv, viņš acīs. Tu saproti, tu tik nevar tik vienkārši aizmirst, zini. Nu, protams, tāpēc citiem aiziet tur bērni bojam, viņš tik nevar, nav vispār. Jā, tas cilvēciskais faktors ir tur un plus vēl, es saku, visam tam bonusā var pievienot pasaules čempionātu, kur viņš arī beidzot pēc ilgāka laika tika. Atbrauca ar domu, ka visi mēs tagad visus uzvarēsim. Uz viņu arī, kā viņš pēc tam pats teica, ka visi cerēja, ka tieši viņš būs tas, kurš ievilks. Nu, viņam tā spēle neaizgāja. Un viņam tās emocijas trauma, man liekas, arī bija. Jā, nu, viņš ar traumu tur spēlē. Un tad tas viss tādā kompleksā viens otru papildināja. Un redzam, ka nu, šogad arī viņam nav tā stabilākā sezona. Bet es domāju, ka viņš atkopsies. Nu, viņš okay, arī ir, cerība ir laba lieta, zinot, ka viņš vēl jauns. Un nekur nav pazudis. Iesim otru vārdsargu Šilo, kurš arī pagājušajā čempionātā tā kā atklājās, un mums beidzot ir divi labi vārdsargi izlasē, un iespējams KB arī būs. Nu, redzēs, Vancouver tur arī cīnās vēl. Nu, kā tu redzi viņu sezonu šobrīd pusstartu un tā? Nu, tikko viņš tika pasaukts uz to vienu spēli, rezervē uzreiz arī nosūtīts atpakaļ. AHL-ā pagaidām viņam statistika varētu būt labāka, vajadzētu būt labāka. Ir 89%, 18 spēles gan viņš ir nospēlējis. Un, nu, te viņam tomēr ir arī vēl vairāki gadi tajā līgumā, un es vēl šajā sezonā nedomāju, ka nu, viņu iespējams viņu varētu pacelt. Un kas ir interesanti, tad tagad noslēdzot šos te līgumus ļoti bieži, spēlētājiem, īpaši vārdsargiem, ir punkts, kad viņi kaut kādu noteiktu dienu laiku, ir, ka viņiem jāpavada NHL. Tā bija īstenībā arī ar Kivlnieku, kad viņš tika pie savas pirmās iespējas NHL-ā. Bet vai viņam šo iespēju šogad grib tur tā dot un jau kaut kādu uzlikt uz viņu, ielikt viņu kādā spēlē vārtos? Nu, par to es šaubos. Es domāju, ka viņam vēl vajadzētu piestrādāt. Nu, varbūt un arī... Nu, redzēsim, kā tur viss aizies. Labi, par Šilo skaidrs gaidīsim viņu izlasē, jo viņš bija patīkams pārsteigums pagājušajā čempionā. Nebūtu viņš, nezinu, kur vispār būtu bijis Latvijas izlases. Viņš tomēr uzņēmās diezgan arī, ja mēs paskatāmies, tad viņam šobrīd 21 gads. Nu, šogad, nākoši, tā, un bērns. Nu, īsti neviens no mūsu vārdsargiem arī nav tik ātri nobriedis līdz tam NHL. Tas pats Merzlikins, cik gadus ilgi attīstījās Šveicē. Un es atceros pat interviju, ka viņš teica, zinu, ka es pēc 5 gadiem būšu NHL, kaut gan viņš tad arī nebija jau pavisam vairs jaunais. Tā kā viņam vēl ir tā vieta un laiks, lai attīstītos. Labi, ejam tālāk aizsargi. Mums viens aizsargs ir Rubīns, ja? Jā. Kurš tā kā no slejām, presas slejām ir pazudis, ja? Nu, uzmanības, ja? Tomēr kaut kur tā kā pazudis, varbūt mūsu skatītājiem atgādina, cik viņam Amerika ir šobrīd. Nu, nu viņš jau kārtējo gadu cīnās AHL šogad, Ottawa Senators, Farmklubā viņam ir 5 punkti 20 spēlēs un nu godīgi teikšu tās spēles tur diži nesenāk vērot, bet nu tur vairāk ir atkarīgs tas kādas domas būs Ottavai par viņu un ko jau mēs arī pirms sezonas ar tevi runājām. No Ottavai ir diezgan labi nokomplektēta aizsardzība, viņiem ir tas 6. 7. Aizsargs, nu kur ir aptuveni, ja skatās pēc tās pieredzes, pēc spēļu skaita, ko viņi ir nospēlējuši AHL ir plus mīnus vienā līmenī, bet nu tagad redzēsim, kāds būs Ottavas domas, bet nu, redzam, ka viņš arī mēģina aizķerties tomēr. Uz izlases viņš tiek? Nu, pagaidām, Ottava ir 33 punkti, līdz play-off zonai ir gandrīz 10 punkti. Es nu, domāju, ka jā. Mums jau katrs aizsargs ir ļoti svarīgs. Nu, viņam pagājuši gadu nedaudz iegriez tas, ka viņš atbrauc uz pasaules čempionātu uz 4 spēlēm, nu, pievienojās turnīra gaitā. Un tur atkal viss tagad domāja, nu viss atbrauks un tā, bet bija jau iestrādāts kaut kādas vairākuma brigādes, un viņš nu, īsti sevi arī parādīt nevarēja, piemēram, te pašā vairākumā viņu nelaida. Bet nu, viņš ir augumā ražants spēlētājs, ko arī runājot ar treneriem ir sanācis apkopot. Nu, viņam sanāk kļūdīties savā zonā, kaut kur pazaudēt spēlētāju, kaut kur tur varbūt tā neuzmanīgi nospēlēt. Tas varbūt tāds mīnus, bet nu, viņam arī ir iespēja progresēt un redzam, ka tur pie kaut kādiem punktiem un spēles laika viņš tiek. Ok, nu iesim pie mūsu lielā uzbrukuma trio. Sāksim ar
ar vājāko, ar Rudolfu Balceru, kurš gudīgi... Neveiksmīgāko varbūt. Nē, nu šobrīd nu, veiksmīgi, nu tas jau viss kopā. Tieksim, tā kā noslēdz līguma Florida, viss te bija baigā ekstāzē. Pagāja kaut kāds laiks, viņi pārliek uz Tampa Bay, kurš tāds pats. Klubs pēc līmeņa un, un tagad viņš ir izgājis no ierīnes. Kā tu redzi? Viņa startu un viņa nākotne. Nu, viņam starts, protams, ir neveiksmīgs. Tās pašas traumas īsti tagad arī... Kas tās ir par traumām? Viņam plecs šobrīd ir. À, nu, viņam ir plecs. Tā nav laba trauma. Nu, hokejā tas ir jā, kā kuram mēdz būt tā, kā ātri sadziedē. Nu, viņš tagad ir tajā ilgtermiņa traumēto sarakstā, bet nu, labi, kāds tas sezonas sākums ir tāds, viņš ir. Redzam, ka tā pati Florida arī šobrīd ir knapi-knapi. Viņi ir tur... Treners nomainījās, viss nomainījās. Tur. Nu jā, nu, viņi izgāz to sezonas sākumu, un, bet ja mēs atkal paskatāmies tālāk, īstenībā tās trīs spēles, ko viņš nospēlē līdz traumai, viņš guva vārtus, bet kas bija pozitīvi, ka viņš tika pie tām 7, 8, 9 minūtēm, plus vēl viņa laida arī mazākumā. Un īstenībā tādai Tampai, kurai šobrīd īstenībā tas vājais punkts ir tieši tā 3. 4. Maiņa, nu, ja viņam sanāk iekļauties atpakaļ, izkonkurēt vietu, viņam arī tagad tas konkurents Kepke ir nosūtīts uz AHL. Nu, viņš tur var mēģināt aizķerties. Un ja viņi tiek play-offs... prognozē viņa iznākšana ārā? Nu, to tagad nevar saprast. Viņš tajā ir ilgajā traumēto sarakstā, bet nu, vajadzētu būt kaut kad tuvākajā mēnesī jau visticamāk atpakaļ. Un, nu, Tampai ir svarīgi, tagad arī mēs varam pieskarties tajai komandai kopumā. Nu, viņai nav vairs tas vieglums, kas bija tajos čempionu gados, jo tad šķita, ka viņi vispār tur tā iznāk uz kādiem 80% ieslēdzās regulārajā sezonā, kad sākas play-off, nu, tad sākas arī hokejs. Un te atkal, nu, viņš kaut kur tur var iedot savu svaigumu, teiksim tā, viņam ir iespēja tur nu, tā, sev tā, parādīt. Čikāk bija, ka izcīnītos tituls un arī gāja uz leju. Tagad Tampai nav tas pats? Es nepiekritīšu tam, tāpēc, ka... Čikāk jau var pasties, viņi tā noplosījās, paņēma tituls tik daudz un... Nu, viņiem nesanāk tagad... pagaidām restartēties arī. Jā, un nevar. Un šeit arī, nu, labi, Stamkos ar Kučerovu vēlk divatā. Jā, viņi pagaidām ir līmenī. Nezinu, tu es piesakoju kaut, bet principā izēja viens no līderiem ārā, vispār tā komanda var sajūkt pēc būtības. Jā, nu, tur viņiem ir svarīgi tomēr tik līdz tam play-offam, jo tur tā ir pavisam cita komanda, un tur atkal ieslēdzās tā viņa pieredze un viss pārējais. Viņi jā. Tur nostartēja arī. Nu, jau pagājuši gadu arī, nu, viņi nerādīja savu labāko sniegumu. Un, visi to? Jā, visi bija pieraduši, kad rekur viņi tur brauc visiem pāri, tur kaut, bet viņi buksējot arī ne ar labāko spēli, tika līdz play-offam. Nu, šogad, es domāju, ka tas resurs ir pietiekams, lai varbūt to pašu atkārtot. Rudolf kontrakts līdz sezonas beigām. Jā. Un tad jāmeklē vai nu uz Šveici atpakaļ, jā? Šveicē viņš nav bijis, viņš bija Norvēģijā. Nē, es tikai saku, nu, Šveica ir pēc NHL otrā, nu, uz AHL, tu domā. Vai, nu, tas ir atkarīgs nākotnē? Jau no viņa. Nu, parasti jau ir nu, tas, latviešiem jau ir tas stāsts, kad parunā arī ar bijušajiem hokejistiem, kāpēc tur varbūt NHL-ā nesanāca aizķerties. Nu, viņi arī saka, ka nu, rekur es tur spēlēju, mēģināju, mocījos pēc ar to AHL, varbūt tur NHL-ā uzspēlēju, bet tad saka, man tur starpsezonā atnāk tur piedāvājums, tur trīsreiz labāks Eiropā, kur tur arī ģimene kaut kur var būt. Un, tuvāk, jā. Nu, jāskatās, kāds viņam ir ambīcijas un cik viņš pats ir gatavs. Es gan pagaidām vēl neskatītos tik pesimistiski, jo tās trīs spēles, kas bija, viņš sev, man liekas, cik viņam iedeva iespēju, viņš sev labi parādīja. Un tagad galvenais ir sadziedēt traumu, būt labā formā un izmantot savas iespējas. Nu ko, iesim Zemkus Girgensons, jā, entās sezonas, nu Buffalo sākuši beidzot spēlēt. Patīkami redzēt uzbrukums, sāk strādāt. Bet es esmu lasījis tur visādas eksperta atzinumus. Tad viens saka, ka viņš atstrādājas savu kontraktu, otrs saka, da, ko viņš tur dara vispār un tādā gadā. Ja? Tā kā, nu, varbūt pa Zemgusu arī varbūt pakomentēt. Nav spilgti, bet savā līmenī, ja? Jā, viņš ir stabils kā katru sezonu, spēlē tur tās savas 11 minūtes, 3. 4. Virknējumā kaut kad iemet, nezinu, varbūt Gunters pasti jāpasauc kādu watching party, tad viņš vairāk iemetīs. Jā. Bet nu, tur pati tā Buffalo organizācija, godīgi sakot, savu apzinīgo vecumu, ko es sakoju līdzi. Bet viņi labi spēlē tagad. Jā, bet viņi tos pēdējos gadus, tā bija tāda kaut kāda anomālija tur tajos visos lēmumos. Un tā un šogad, kas viņiem ir, manuprāt, labi nostrādājis, ir tas, ka viņiem jau bija iekrājušies tur gadu gaitā arī drafta pirmie piki. Un, piemēram, šogad arī sevi ļoti labi
parāda Jacks Queens, Owens Powers, vācietis Peterka, un viņi viņus uzreiz nelaida pieaugušo līniju. Nu, viņi izmet ārā, ja? Viņi bija kā kurš? Kāds bija NCAA koledžā, kāds AHL, un šogad viņi ir ienākuši, jau nedaudz nobriedušāki, kaut kur jau piešāvušies vairāk tam pieaugušo hokejam, un tas dod to rezultātu. Arī tas pats Teiks Thompson šobrīd trešais rezultīvākais arī 50 punktu. Bet viņam Teiks Thompson, nu kurienes tas ir? Ne, viņš jau bija, viņam tāda trešā pilnvērtīgā sezona NHL, un viņš tā pakāpeniski, un tagad nu, atrada savu spēli, atrada savus partnerus un aizgāja. Ok, labi. Kā tu redzi, viņam, man liekas, kontrakts beidzās? Jā, šis viņam pēdējais arī, līguma. Kārtējais atkal būs jāsāk strādāt uz kontraktu. Jā? Jā, nu, viņš jau ir zinām vērtība. Es brīnos, ka viņi nevienu citu komandu nepiedāvā. Viņu nu, nezinu. Tagad interesanti būs to pavārot. Nu, viņam šogad arī 31 spēle, 7 punkti. Nu, pie vidējā spēles laika 12,5 minūtes. No, tik slikti. Tāds ļoti optimāls rādītājs. Un, nu, man gribētos, varbūt, lai viņš sev pamēģina ārpus kaut kur Buffalo, jo šogad es arī nedomāju, ka viņiem pietiks benzīns, lai aizbrauktu līdz playoffiem. Godīgi sakot, jo manuprāt, tomēr... Manuprāt, viņi tā ir uz ceļā, Viņi ir ceļā uz, un kaut kur es domāju, ka būs ja tā pagājuši, robeža. Ja pagājuši, ka šī laikā viņi bija galīgā pakaļā, tad tagad jā. Viņi ir tīri okay, jā, teiksim. Nu, no Girgensona jāskatās, ko viņš pats grib un kā, bet nu, viņš tur labi iejuties, un es domāju, ka tas pats Buffalo piedāvājums viņam noteikti labus izteiks, un viņš arī nav dārgs, kas ir... priekšrocība. Nu, ko parunāsim pa pēdējo mūsu pārstāvu Pittsburghas pingvīna uzbrucēju Tedi Bļugeru, ja, kurš sezonas sākuma diezgan neveiksmīgs ar to traumu, bet viņš tad, nu, arī Pittsburghai bija tas rezultāts diezgan pasūdīgs gāja. Tikmēr viņš atgriezās mazākums, atgriezās daudzas lietas, un komanda sāk uzvarēt vien pēc otras. Ja, un treneris slavē, un gan arī vai viņš ir atslēgas spēlētājs. Jā, nu, kamēr viņš bija traumēts, viņam bija, ja nemaldos, sliktākais rādītājs. Jā. Tagad ar viņa atgriešanos uz doto brīdi viņam ir otrs labākais mazākums līgā. Nu, tad 84%. Kurš čals ir? Jā, un jā, viņš atgriezās. Nu, centrs tā ir vispār tā ir tāda vērtība, kas nekad nebūs lieka, un ko jebkuram trenerim paprasa, viņam vienmēr būs liels prieks, ja būs labi centri. Un Bļugers nav izņēmums. Jā, viņš varbūt tur daudz nemet iekšā, daudz nekrājtos punktus, bet savu to darbu, melno darbu, viņš paveica lieliski. Viņam arī pēdējais līguma gads, un mana prognoze ir tāda par pašu Pittsburghu. Arī vēl laikam jāpaskatās, kā viņiem ies sezonas gaitā, viņi jo arī jo līd... viņi neādos. Jā, es domāju, ka viņam pieliks viņš algu. Viņš 100%, tāpēc, ka, nu, viņi šogad redzēja, ka bez viņa tā ir cita komanda. Jā. Tur uzbrukumā viņi var darīt, ko grib, bet mazokumā ielaižot tik daudz gols, zini, tu tagad nevari uzvarēt mačus. Jā, nu, Pittsburghai tagad arī, ja mēs pašai komandai pieskaramies, man šķiet, ka nedaudz pietrūkst tā kvalitāte tieši trešai, ceturtajai maiņai kopumā. Kas bija kādreiz vispār bija viņa? Nu, kas ir īstenībā, jā, gandrīz vai viens no galvenajiem komponentiem, lai izcīnītu, lai tālu tiktu arī, piemēram, tajos pašos play-offos. Un, nu, redzēsim, kā tur viss aizies. Arī tagad var ievērot, kad ilgāku laiku vajag, lai uzņemtu formu. Man šķiet tas pats Letangs. Nu, visi jau tādi veci. Jā, Letangam it kā insults bija, bet viņš atgriezās. Mini, mikro, bet it kā viņš ātri atgriezās, domāju, ka viņš vispār nebūs. Tas jau otro reizi karjerā viņam tāds bija. Jā, tā kā, nu, viss tie te, zini, smadzeņu satricinājumi, nu, nedod savu rezultātu. Nu, Bļugeram pagaidām vispozitīvāk izskatās. Visticamāk, alga būs labāka, un nu, arī Pittsburgh, es jā, domāju, nu, ka šogad... Jau kuro gadu, jau 17. gadu viņš jā, play-offs. Pēc kārtas, tā kā tur jau arī bija. Nu, ko, ejam mēs pie nākušā jautājuma. Latvieši esam izmērs kaut gan, nu, sevišķi tā spoža. Nav mums tā dozoliņa tur, nav mums super līderi, jā, bet ir mūsu hokejs, tā kā hokejs nekur, Latvijas hokejs nekur nav pazudis. Nu, iesim mēs pie kopējās ainas un sāksim ar mūsu prognozi, ko tad mēs noprognozējam kādas komandas, un tad paanalizēsim, kur tam, kādās auzās mēs esam iebraukuši, gan viens, gan otrs. Es godīgi sakot, nezinu rezultāts, tuliņ Rihards mūs uzliks, un kas tad ir? Ho, ho, ho! Ļoti līdzīgi, tikai 7 punkti, kas šobrīd nav nekas. Jā, baigi interesanti. Nu, klausies. Skatīsimies pirmo rindu, ja? Nu, pirmo rindu, ejam, es skatos, ar Colorado tu paņēmis, es Minnesota, ja, tu esi paņēmis tur. Jā, Colorado, Minnesota, Los Angeles un New York. Los Angeles un Rangers, ja? Jā. Nu, kas tajā rindā pārsteidz, kurš nepārsteidz?
gaidīju spilgtāku sniegumu no sava pirmā pika Colorado. Pagaidām arī viņi nebrauc visiem pāri, kā mēs jau bijām pie tā. Viņam baigi daži traumāti. Jā, viņam ir Landes kaut kas izkrītis, McKinnons arī, jā, bet nu, viņi būs janvārī kā jābūt atpakaļ. Jā. Un nu, viņiem viss ir arī par ko mēs šaubījāmies par vārdsargiem, nu Georgievs izskatās, ka var to vazumu izvest viņam. Es tam brīnos vispār, kā viņi paņēma viņu kā pirmo vārdsargu, viņš mūžīgi bija otrais vārdsargs, ja, un kā viņi tomēr uzlika uz viņu. Nu tomēr kaut kāds pienācis tas brīdis, ka viņš varbūt jau nobried arī tādai jā. Lielākai lomai un nu tur viss kārtībā, tur man liekas, tā kā neliela, piemēram, kā mašīnai jāuztais apkopa, un tāpat arī viņiem kaut kas jāpielabo, un tad jau tas mehānisms aizies. Los Angeles, piemēram, Kings, tas ir pārsteigums. Jā, nu Los Angeles, viņiem vajadzēja diezgan ilgu laiku pēc tā, kā viņi jau vairāk kā 10 gadus atpakaļ uzvarēja to Stanley Cup. Nu, viņiem ilgi arī vajadzēja visu samainīt. Jā, pārbūve ir notikusi. Bet vecē tam patur pie Kopitars. Nu jā, nu, tur tāds lielākais, kas aizgāja, tas bija Deltais. Chris Browns, jā, bet nu, arī viens no labākajiem aizsargiem vispār pasaulē līgā Drew Doughtys ir. Tas pats Andre Kopitārs vēl ir līmenī. Visi vecē. Tā kā visi vecē vēl jā, jā, un viņi ir ļoti labi to visu atsvaidzinājuši, un tāpat atnāca labs papildinājums no Minnesotas Fiala, arī tagad rezultīvākais spēlētājs turpat ir, bet nu, atkal viņiem ar aizsardzību tomēr vēl Mielai nav viss kārtībā, tāpēc, ka Quickam šobrīd ir 88%, un viņi bet, ir, bet viņiem tas komplēs, un viņi ir vienīgā komanda, kas ir… Tāpēc vārdsargs otrs, jā. Tas, bet, ar to viņi daudz uzvaras. Jā, bet viņiem atkal ir tā, ka viņi ir vienīgā komanda, kas ir gan ielaidusi, gan iemetusi vairāk pa 120. Ā, nu, nu, tā kā tur tā jautrība ir gan priekšā, gan aizmugurē. Nu, ko, iesim man pirmo līniju. Pirmo līniju, es esmu ar Floridu aizbraucis pilnīgā. Zin kā, es tagad neiedomājos, ka treners nomaiņa, kad komanda var, kura bija, es nezinu, viss rekords pārsētos iepriekšējā sezonā. Un kādas vien var būt, un gāja un tikai 34 punkti. Jā. Kā tu varbūt nokomentēsi? Nu, tur viss kaut kā tā sakrita, kaut gan īstenībā pirms sezonas skatoties, vispār nevarēja to prognozēt. Nu, tā, ka tur varbūt varēja nedomāt, nu, ka viņi nebūs tur te pašā trīniekā, bet viņiem atnāca Kačuks, it kā arī iekļāvās, ir tur rezultīvākais spēlētājs, bet atkal nu, tāds liels iztraukums ir tas pats Huberdo, kas aizgāja arī viens no labākajiem līgas playmakeriem. Un, nu, tur viņi kaut kā nesalīmēja to visu, kas viņiem ir kopā, un tagad viņiem kaut kā vajag līst ārā no tā visa, bet laiks arī ir. Nu, tu domā, ka ir, viņi ir astotajā vietā šobrīd. Jā, tur gan arī viss ir tik blīvi, piemēram, nu, tais pašos rietumos, ja varam atgriezties, tur arī tur šobrīd ar 4. un 9. vietu ir 4 punktu starpī. Jā, tur nekas. Trīs uzvaras, jā, un tu jau tur vari būt jau pavisam citādākā pozīcijā. Tampa arī tas pats, jā, nav, varbūt, nu, viņi, man liekas, tā kā bišķi savā līmenī, jā, bet neko labāk nevarēja gaidīt. Uz Tampu jau tagad tajā regulārajā sezonā tā skatīties, nu, jā, viņiem tur, galvenais, viņiem ir galvenais, jā, viņiem galvenais ir, mēs tiksim play-offā, un tad jau tur vienalga, ko spēlēt. Here we go. William Hill, lielākais online kazino Latvijā. Nu ko, Hurricanes un tāpat Toronto, jā, vairāk kā 50 punkti. Un ir līderi savās divīzijās, un nu, Toronto nav pārsteigums. Viņa uzbrukums ir vienkārši briesmīgs vienmēr bijis, bet nu, kā sāksies play-off, tad tur, tā ir cits stāvs. Bet Hurricanes ir apakaļ, jā. Spēles nu, redzēsies, nu, bet jau... viņi baigi spēlē no aizsardzības. Un... Jā, viņiem vairāk ir vairāk uz aizsardzību tendēts. Maz ielaiši, ļoti maz ielaiši. Jā, un atkal uzbrukumā ir tā kvalitāte. Nu, viņiem arī viņiem ir tāda ļoti labi jau ar ilgu gadu gaitā sagatavota komanda. Viņiem jau 5. Gadu strādā treners Rods Brendamūrs. Sastāvs arī jau ir tā nokomplektēts, saspēlējies, un te, nu, viņi arī, viņi sanāk, pēdējos 3 gadus ir bijuši play-offos, vienreiz līdz konferenču līgas finālam tika, nu, viņiem, nu, prasītos ar to visu darbu, kas ir tagad aiz muguras. Nu, viņi visu laiku viņi ir kaut kur baigi augšā. Jā, nu, viņi tagad ir tajā pīķa formā savā. Viņiem jau ir pirmkārt jau viss sastāvs savāks, otrkārt jau kaut kāda play-off pieredze ir. Redzam, ka regulāro sezonu viņi arī iet diezgan pārliecinoši, un, nu, no viņiem šogad jāgaida vienkārši kaut kāds jau tāds izrāviens diezgan tālu play-offos. Nu ko, ejam otro rindu, Pittsburgh savā līmenī.
Nu, mēs redzam Las Vegas, ja, tomēr ir, bet Boston Bruins un tev tev viens high un viens up variants, ja. Viens Bruins un St. Louis Blues, ja, pilnīgi arī, nu. Tā kā nepareiz izvēle. Nu, varbūt sāksim ar Boston Bruins fenomenu. Kas tad Pastarņāks, ko mēs atceramies, kas atbrauc Rīgā, mums te izģērba. Mēs redzam, ka Pastarņāks tur arī ņem priekšā visu. Tā, nu, tur jau ir tāda čeku brigāde. Benčenons, Maršāns, viņiem visi atkal visi kopā. Ir, jā, nu Maršāns arī atgriezās, jā, jā. Tur neskatoties visām prognozēm, tur vispār ātrāk. Viss vecie dragā. Jā, nu, tur arī, tur viss ir, teiksim tā, tur visi pamati ir aizsardzībā. Arī tas pats vārtusargs. Ulmarks ir šobrīd labākais līgā. Bet bijis Veimans tā kā pirmais vārtusargs. Es atceros, kad es liku tajā fantasy, jā, es Ulmarku vispār neviens neņēmu. Un es kaut kā viņu, nu, domāju, tošiņ Sveimans būs pirmais, un kas notiks, sāk Ulmarks, un viņš tā sāk tik labi spēlēt, ja. Bet arī Sveimans ir līmenī. Sveimans jā, bet Sveimans ir, maz spēlēs. Nu, trešdaļu ir nospēlējis. Jā, bet tomēr Ulmarks velk to komandu tagad. Viņam nu, es neteiktu, ka viņš velk, viņam arī tomēr aizsardzība ir ļoti laba. Viņam arī, un kas ir interesanti, viņam ir treneris Jims Montgomerys, kuram tā ir vispār pirmā pieredze kā galvenajam NHL. No, tas viņš iepriekš ir bijis. Nē, tiem arī labi iet. Es zinu, Salivans, kad atnāca uz Pittsburgh, jau tas pats. Viņš uzreiz šokēja un paņēma titulu. Un viņš ir uzvarējis NCAA kā treners. Uzvarētājs atnāca. Jā, un tāpat arī divi USHL, arī viena no prestižākajām jauniešu līgām. Tā kā tam trenerim kaut kas ir, jā? Tam trenerim ir, jā, un viņš arī nav tur tāds tā kā ļoti jauns, bet viņiem ir tāda arī ļoti sabalansēta komanda. Pasties, nu tā kā viss ir arī tā trešā, ceturtā maiņa, tas sastais, septītais aizsargs, tie paši uzbrucēji, viņi ir ļoti kvalitatīvi. Un tā kopējā aina viņiem nu, no visām pusēm ir spēcīga, un tādu izteiktu vājo vietu nav. Un tāpēc viņš šogad arī ir pirmajā vietā. Nu, tad varbūt pa Pittsburgh mēs esam izrunājuši, tur viss ir skaidrs. St. Louis Blues, viņam vienmēr regulārajā tā paslikta spēle titulu paņēma no pēdējā kārtā un iekļūt. Kas tur man tavuprāt? Tur... Nu, St. Louis, es teikšu godīgi, es ļoti aktīvi nesakoju līdzi, jo tagad tā komanda arī tādā kaut kā vēl man šķiet pēc tā... kad viņi pacēla Stanley Cup, pēc tam viņi tā kā vēl turās uz tiem vecajiem līderiem, kaut ko mēģina atsvaidzināt, bet nu, neviens ne otrs varbūt īsti nesanāk, ja mēs paskatāmies uz šo sezonu. Kaut nu kā... ko, ejam, man otra līnija stabila, ļoti stabila, ne kritumu, ne kāpumu, visu ap 40 plus mīnus punktiem. Nu, kas man pārsteidz Washington? Washington Ovečkins, maz grib pa viņu runāt, bet nu, šodien būs jāparunā. Jā, kas tad, mēs var pirms sezonas diezgan bijām skeptiski, ka viņi it kā vairāk nav tas, bet viņi labi spēlē. Nu, arī Lazar. Viņi beidzot vārdsargs ir Kempers atnāca. Jā. Jā, kas viņiem agrāk bija problēmas ar vārdsargiem, diezgan liels, tur visi Holdbys un kas tur bija. Tik... Nu, tur bija, jā, trauzās viņi vienu brīdi iebraukuši. Un nebija viņiem. Tagad viņi nostabilizējuši to līniju. Paskaties, un pie vairāk punktu kā Pittsburgā. Es vēl papildināšu tevi ar to, ka viņam lazareti šobrīd ir diezgan gara. Viņiem ir Toms Vilsons izkritis, viņiem ir Bekstrēms nespēlē kopš sezonas sākuma. Arī, nu, arī jau, jā, bet nu, tāpat arī Hegelins. Un, nu, grūti, protams, jā, tagad iet uz priekšu, Ovečkins tur visu velk, bet atkal, ja mēs paskatāmies statistiku, Ovečkins ir vienīgais, kuram ir vidēji vairāk kā viens punkts spēlē. Un, bet cik viņš MT netiriesic? Viņš katrā mačā sit tukšos vārtos iekšā. Viņš to statistiku velk briesmīgi. Viņš tā kā gaida to brīdi, ka būs plus viens un iemet tikai. Tas arī, un vien viņš iemet vispār, no, man liekas, ka no, vai no viena vai no diviem bortiem. Es nezinu, tur bija. Tur bija tas moments. Jā, jā, kur, kā var vispār izrēķināt tā, ka tu var iemest. Nu, tā kā biļardu spēlēt. Tā viņš spēlē apmēram pēdējās. Bet atkal aizvērs Ovečkinu vai viņam vairs neies tik labi, jo tagad viņi ir uzņēmuši tempu, viņam ir viens zaudējums tikai 10 spēlēs. Jā, tas un, bet viņam man šķiet, ka nav tas resurss, jo na, Ovečkins perspektīvu neiet, tu neredzi, ja? Nu, tagad jā, jo tas pārējais sastāvs, nu, nav tur īsti tādu aiz kā aizcirties, lai pateiktu, ka jā, šitā komanda kaut kur cīnīsies. Nu, tas pats Ovečkins pagājušajā play-off arī neko neparādīja. Jā, jā, nu, un redzam, ka, liekas, ka viņam nav vairāk citi varianti vairs komanda, nav. Jā. Nav tā play-off komanda, jā. Kas bija. Nu, kaut gan nu, vārdsargs var daudz ko izšķirt. Nu, ko, Oilers kā vienmēr, cerības lielas. Un rezultāts... kā vienmēr regulārā sezona McDavids un Draisaitls. Tie tur vārts punkts, jā, bet tā komanda tomēr baigi buksē. Baigi buksē, es nezinu. Grūti pateikt, ka Campbells izgāzās vārtsargs sākumā un viņi tagad pārgājuši uz Skinneri, uz otru vārtsargu. Jā, tā kā es nezinu, viņi jau tur aizsardzības līniju.
ir problēma. Nu, New York Islanders, atceramies, viņus te iegādas Covid, nu, to vienu sezonu. Ļoti, jā, viņam pagājušas sezonas sākumā, ja nemaldos. Jā, viņam bija COVID, baigās jā. Problēmas. Jā. Un, tagad viņi tā kā bišķi atgūšies. Jā, jā nu, viņi ir ļoti simpātiski komanda. Viņi ir spēlējoši ar diezgan daudz talantiem un nu, tāds labs vidusmērs un ar skatāmu hokeju, teiksim, tā to var teikt. Un pagājušajā gadā viņi 9. Vietā palika savā konferencē. Nu šogad viņiem tāds laikam labāks viņiem punkts būs. Šanses lielāks, jā, labāks punkts viņiem tagad būs kaut kur uzlikt augstāk. Tad viņi te sagrāv Pittsburgh pēdējā mančā. Mm-hmm. Ko es gribēju teikt? Nu, trešā līnija, mēs redzam, Trauss atkal liela amerikāņu kalniņa, ja? Tātad mēs redzam Dallas. Ja? Dallas, jā, pirmajā, otrajā vietā šogad. 48 punkti. Un kā tu vispār nokomentēs Dallas fantastisko startu? Viņa līderi, man liekas, savā. Viņam ļoti labi strādā tas, ka viņiem jā, ir jau tās pamatvērtības, tie franšīzes spēlētāji, savi visi līderi. Bet Robertsons tas vispār. Jā, un viņiem tas viss ļoti labi mijās ar tādiem ļoti talentīgiem spēlētājiem. Viņi ir vecē Benz, tur Segins. Jā, Benz, Segins, Pavelskis, arī Jasons Robertsons. Karadulos aizvācās prom, tā uzreiz viņi sāk vinnēt. Jā, tur arī pieci somi ir. Kur somi nav? Jā, top vārdsargs, tas Oetigers, arī tur pagājušas sezonu fenomenāli play-offos spēlē. Tā kā viņiem ir tas sastāvs, viss ir ļoti salikts pa plauktiņiem un viss kārtībā. Nu, arī no Vegas viņiem atnāca cits treneris, De Boers, un nu, redzam, ka viņš... Visu spiež ārā gandrīz vai maksimumu no tās komandas. Jā, tu Dallasai arī prognozē kaut kādas. Nu, mēs nākušais mums tēma būs, kurš te būs nu, no šodienas viedokļa būs favorīti. Jā, to mm-hmm. mēs, bet mēs redzam, kur ir Kolumbus, jā? Nu, Kolumbus ir pavisam. Jā, mēs redzam, uz tiem tu esi galīgi iegāzies. Nu, pārējie tur, teiksim, tā kā piekš trešās līnijas tīri normāli. Nu, tā pati Detroit īstenībā beidzot nav jau... Nu, beidzot no apakša ir izlīdus pilnīgi. Ir atdzīvojusies, jā, jo viņiem arī ir... Nu, Čikā viņi arī tur es skatos. Viņi ir vākuši visi tos talants ilgu un to pašu, nu, īstenībā visiem tā ļoti līdzīga stratēģija tai pašai. Buffalo, Montrealai arī viņi mēģina ar tiem jaunajiem spēlētājiem kaut kā pamazām iet un pa solītim un attīstīties. Nu, ko iesim pie manas trešās rindas, mēs redzam Winnipeg, diezgan labi iet, un kas interesanti, beidzot Seattle ir atkopusies, ja? Kad pagājušajā gadā viņiem galīgi viss prognozē. No ekspektācijas bija lielas par viņu. Jā, viss gaidīja, domāju, nākušā Las Vegas būs, kas tiks finālā pirmo piegaini, bet nekā. Nu, Seattle nu, vārtsargi pagaidām tāda nesapne. Nu jā, Jones ir un tur trīs viņi ir, bet īsti. Nē, nu tur, nu, starp citu, Grubauers tag bija viens no labākajiem vārtsargiem savā laikā. Jā, tagad, bija tagad viņam nav tagad. Colorado, un viņš švakstā, un es nezinu, kas viņam tur ir, bet nu jā, vārtsargi viņam problēma ir, bet Jones tagad pirmais vārtsargs, nezinu. Viņiem ir ļoti laba arī aizsargu līnija un arī sabalansēta komanda, bet pietrūkst laikam tāda arī izteikti zvaigznes. Nu, tagad arī viņiem nevienam nav vairāk vidēja punktu spēlē. Jā, arī uz zvaigznes dabūt jāmeklē gadiem ilgi. Nu, tur jau tā lieta, jā. Man, tas nav tā kā vat, tie gadiem ilgi dabū pirmo numuru, tad, vai tur McKinnon vai McDavid šitiem nav varianti. Nu, arī fakts, jā. Un ja viņi pa vidi tur staigās, nezinu, kā viņiem ar tiem draftiem tur ir. Bet atkal, nu, no otras puses viņiem ir, viņi izmanto tās spēcīgās lietas, kas viņiem ir, aizsardzību, un redzam, ka tagad viņi spēlē un izskatās, ka viņi būs play-offs. Jā, nav tik vienkārši viņus apspēlēt. Nu, Winnipeg pats pa sevi ir, kā teikt, nu, diezgan spēcīga komanda, bet, nu, Kanādas komanda pie tam, teiksim, nu, nekāda brīnuma nav, tur ļoti labi spēlētāji ir, un, godīgi sakot, viņi, tur, kur viņi ir. Nu, tur nav īpaši tādu zvaigžņu, nav, bet viņiem arī tāpat, kas ir Sietlē spēcīga, arī Winnipegai otra labāka aizsardzība līgā. 88 ielaist mazāk ir tikai Colorado. Tā kā, nu, arī spēlē uz savām stiprajām pusēm. Nu, ko, ejam pēdējā rindā, skatos, ka tev ir pavildes gan Buffalo, tev pavildes gan Montreal. Es uz latviešiem uzliku. Jā, es skatos, uzliku. Bet Buffalo pasties, ka pēdējā rindā, tad gandrīz vai arī otrā rindā viņi, reiks, vai trešajā pat tikt. Bet varbūt nokomentu. Nu, jā, Buffalo mēs jau vairāk bišķi panalizējam. Montreal arī ir tā kā bišķiņa atkopusies, bet mēs redzam arī Nu, pamazām viņi kaut kā tur mēģina gan vienā, gan otrā pusē tur ķeproties ārā. Nu, viss sliktāk pagaidām ir tā Čikāga un
Anaheima. Nu, nē, nu, mēs San Jose arī redzam Anaheima un San Jose. Ja? Teiksim, ot, San Jose nesen bija tāda komanda, kur finālā spēlē. Ja? Jā. Un tagad viņi jūk un brūk vispār. Tur. Nu, restart arī komanda taisa. Nu, tā ir Karlsson gājien, ka tur viss sākās tur tam veceniem sievām, kas tur bija. Tas, viss tās maiņas, kas tur, kur arī Balcers tiktējās maiņās iekšā. Un tur bija tāda putra, ka un vēl līdz šim brīdim San Jose nav atkopusies. Pēc, nu, jā, nu, tam arī vajag visu ilgus gadus. Nu, rekur, bet parasti jau tās komandas kaut kur tur 4, 5, 6 gadu laikā kaut kā uztais tādu augšu pejošu to visu, bet atkal Buffalo jau cik gadus tur ir. Nu ko, paņemsim man ceturtdien lielākais pārsteigums. Es ielieku komandu, kur gandrīz ir līderis un kas iesāk sezonu, vispār bija super līderis. Tagad bišķiņi, cik tas spēles pēc kārtas bija zaudējumi, bet nu atkal tā kā iegāja 46 punkti New Jersey Devils. Ja? Nu, godīgi sakot, mēs arī pastrunājam, ka tā komanda pilnīgi ir atzimus. Kas tā pamatā tam ir? Trešā jaunākā komanda līgā. Viņiem ir daudz eiropieši. Šveicieši arī tur labi sevi parāda un viņi spēlē arī ātru hokeju, tur talentīgi spēlētāji ir savākti, bet atkal, nu, vai viņiem pietiks tas resurss, lai aizvilktu līdz play-offiem, līdz sezonas beigām. Play-offiem viņi tiks varbūt, nu, bet ko viņi tur darīs, tas nu, es īsti jā. Arī ko, var bet netikt atkal, es domāju, ka jā, nu, šobrīd ceturtajā vietā viņi ir. Viņi bija visu laiku līderi. Jā, viņi bija priekšā, bet arī viņiem bija tie seši zaudējumi pēc kārtas jā, vienu brīdi. Jā, viņus nosēdināja bišķi. Un nu, mana prognoze ir tāda, ka viņi diez vai tiks. Jo viņiem... Pat tik trak, jā. Jā, tāpēc, ka parasti arī tā ir, ka tā pati Buffalo kā sākumā sāka, tur, kur ir tie jaunie, viņi, nu, viņiem var sanākt tāds nogrieznes, bet arī ilgtermiņā parasti, ja ir pieredzes trūkums, tad kaut kur jā, ir tie kritumi un parasti no viņiem izlīst jau vairs nesanāk. Jā, ko mēs vēl redzam, nu labi, par New Jersey, mēs redzam, nu par šīm komandām, nu man ir divas vājākās komandas, ja, trāpījusies, neko darīt, uz tiem man arī Čikāga, ja, un Anaheima, jā. Un Anaheima velk man uz leju, ja, tā kā tādā ziņā te nav ko komentāru. 617, 610, diezgan cienījumi, un pie tam mēs redzam, mums ir amerikāņu kalniņi, ja, nav tā, kad baigi noprognozējam pirmo, ja, kas ir NHL? Ot tas ir NHL, kad New Jersey var būt te, ja, un piemēram tāpat Florida var būt pirmajā rindā, ot te, ja. Mēs ar tevi jau otro reizi taisam, un es arī esmu tā ļoti piesardzīgi pirmajā reizē kaut kādas prognozes izteicu, jo nu arī nu, nevar paredzēt, nu, kā tur kas aizies, bet atkal es neteiktu, ka tagad ir kaut kas citādāk, jo arī jau parasti ir NHL, ka tur viss tur krīt augšā lejā un vēl daudz, kas var mainīties, bet nu jā, protams, Columbus ļoti, tas bija gaidām. Ļoti... Ne... Bija gaidāms vai nebija gaidāms? Varbūt mēs kā latvieši bijām tā nedaudz visu to visu, tās ekspektācijas pārāk augstas atkal uzlikuši, bet nu, tas, ka viņiem tik slikti aizies, jā, viņiem varbūt izkrīt tur aizsardzības līderis Verenskis, bet tāpat nu, tāds sniegums ar viņu to visu Gudro atnākšanu un pārējo sastāvu Gudro dziļumu. Atnāca no nu, es domāju, atnāca. Ka viņš šobrīd nav īsti priecīgs par to. Viņš? Jā. Viņš pēc naudas nāca? Bet Calgary tagad bija baigā blīts. Calgary tagad atkal problēma ir tāda, kad aizgāja Tkačuks un aizgāja Gudro. Nu, un tieši viņiem tagad pietrūkst tāds franšīzes spēlētājs, jo viņiem arī viss ir tik labi izbūvēts. Un skaties uz to sastāvu un pietrūkst tur tāds viens. Nu, vienas ja vaigas, viņi jābūt bijuši, divas. Te būtu šogad topā bija. Jā, jo viņiem viss ir tiešām kārtībā. Un galvenais Tkačuks aizgāja 3-4 punkti, jā. Aizgāja Gudro divas vaigas un abu beigās. Gan tie, kas aizgāja zaudē, gan nu, pat komanda Calgary zaudēja. Nevajag tos klubus mainīt, ja? Tur, kur tu esi zvaigs. Zin kā, viss skan jau pēc garā rubuļa, ja? kā es teicu. Mm. Nu ko, iesim pie prognozēm. Tagad apskatīsimies standarta tabulu varbūt. Turnīra tabula, šitā mēs redzam mūsu prognozes, varbūt mūs uzliks tūliņu turnīra tabula. Un tad mēs paskatīsimies, ko bookmakeri prognozē šajā sezonā, tāpēc, ka NHL tas ir lielā loterija, kurā mēs pat no šodienas runājot varētu jau teikt kļūdīties. Ne jau runājot pat pirms sezonas, kad mēs redzam, kā mēs tiem esam aizbraukuši, iebraukuši smagās auzās. Nu ko, to ņemsīsimies tabulu, un tur ir ļoti interesants skats. Kāpēc, runājot par to izspēles kārtību, piemēram, nu,
viņi nemainīs, viņi atkal tās 3+3 un 2. Wildcards būs atkal tā paša Karoliņa, piemēram, tur Pittsburgh un visi tie atkal sitīsies savā starpā atkal tajā play-offā. Tā izskatās, jā, vismaz es neesmu redzējis arī tādas ziņas, ka kaut kas varētu diži mainīties par to visu. Nu, nē, nu, piemēram, tagad, ja mēs redzam, piemēram, tajā pašā Eastern, konferencē. Nu, te tas kopējais, bet iedod mums pa konferencē, iedod mums pa tiem Atlantic, jā, Metropolitan un Wildcard, tur ir play-offā iedod tāds ir. Jā, tur baigi interesanti ir mēs redzam, ka, piemēram, Boston, Toronto un Tampa, tā kā ir vienā grupā un Carolina, New Jersey un Washington ir tā kā otrā un Wildcard tā ir Pittsburgh un New York Rangers, ja. Un es teikšu tā, ka principā vēl New York Islanders un viss ir 9 komandas, kuras tad ir gatavs vispār kaut ko darīt pēc būtības. Kā tu prognozē tagad šo Austrum konferenci. Vai tomēr kaut kā Detroit, Buffalo var iekāst? Tā. Iekļauties? Nu, no tā visa diez vai. Es vairāk uzliktu kaut kādu uz New York Islanderiem varbūt, bet... Nu, principā, no tāda deviņas gala... komandas, kas būs uz astotnieku cīnās tagad. Jā, no šī jā, nu tagad tur ir viss ļoti, ļoti blīvi, nu, ja mēs paskatāmies to pašu. Nu, mazākā puse gan ir nospēlēta, bet... Jā, vēl tas arī ir fakts, ka tikai mazākā puse ir nospēlēta, bet nu, tagad arī tā starpība starp punktiem viss ir vēl tik blīvi, ka tur, rekur, Winnipega šobrīd, piemēram... Par otru, mēs runājam, nu tur arī, piemēram, tā pati New Jersey šobrīd 4. Vietā ar 46 punktiem, bet... Nu, bet Detroit ir 35, nu. Nu, labi, tur New York Rangers... Nu, bet tai pašai Tampa Bay 9. Vietā 41. Nu, jā, būs grūti. Nu, Detroit, Buffalo es neticu. Florida arī jau kaut kā tā ticība ir, godīgi sakot, pazudus. Florida vēl var ielausties? Nu, man tā ticība ir maza. Tomēr tur ir jau tas ūdens ir pārāk daudz izsmelts. Nu, pazīsimies, ko pa Eastern saka mums bookmaker. Ko viņi saka, varbūt mēs esam tādi, kā saka, švaki tie, nu redz, te mēs redzam, mums redzam Eastern, jā, reko Austrum konferences. Nu ko, Boston Bruins ir stabili 4.25, Maple Leafs, Devils, lūdzu, 4. Komanda, 4. Nu, uz Devils es neliktu. Nu, redz, tu neliec, jā, tad mēs redzam galvenais, nu, skaidrs Boston, Maple Leafs, tas skaidrs, viņi vienmēr regulāru labi pabeigs, kas būs tālāk, mēs nezinām tālāk. Nu, Hurricanes 3. No šīm visām komandām, kurš tavuprāt būs Austrum konferences uzvarētājs? Šobrīd Boston ir uzņēmusi... Tu domā, ka Boston tā arī no pirmās vietas aizies parasti? Jau... Nu, vai viņam tas vajadzīgs ir, tas arī ir jautājums tur tagad spēlēt uz to visu maksimumu. Nu, kaut kur redzēsim, pieļauju, ka viņam tās svārstības varbūt diezgan lielas, es gan pat vairāk varbūt liktu uz tādu stabilāku Karolīnu un Toronto. Nu, 5-50, jā, kāpēc ne uz Islanders uz 18-0-0 uzlikt? 18 koeficients, ja tu esi. Viņi pilnīgi reāli var spēlēt. Vārtsargi viņiem ir labi, aizsardzība ir laba. Viņi tāda play-off komanda pēc tāda Islanders. Nu, es gribētu viņus pavērot šogad. Viņi pagājuši gadu netika, un tāpēc domāju, ka interesanti būtu arī skatītājiem pavērot. Floridai 3-4 punkti, un viņi tādi paši kā Islanders, jā? Jā. Un nav ļoti tālu arī no Rangers. Tā kā, un Capitals vispār ir pakaļā ielikts 18 koeficients, kaut gan viņi iet tur pa līderiem. Tad tu pareizi pateici, bookmaker netic viņiem. Jā, nu Vašingtonai vienkārši ir Ovečkins, un tas arī viss. Nu, tagad interesanti arī būs par to viņa rekordu, vai viņam sanāks pārsist vai nē, jo varam paskatīties nu, no pašas franšīzes, vai viņi gribēs, lai nu, viņu arī spēlētāju... No, kanādieti nomaina Krievs. Es domāju, viņi sen vajadzēja uz Krievi aizdzīt prom pie savu draugu Putinu. Man liekas, ka Ovečkins būtu priecīgs, ja Putins arī nomirt. Ja? Un visu tā sistēmu sabrukt, viņu vairāk neviens neaiztikt. Ja? Viņš varētu tur... mierīgi cīties pēc rekorda. Viņi tur ēdīs līdz šim brīdim, viņam nezīsies uz to viņu rekordu. Tā kā kamēr viņš, kā teikt, nu, vēl tur tas karš būs, viņam nekas nav. Tātad ir 12 komandas, 1, 2, 3, 4, 5, nē, 10 komandas, principā, kas cīnās. Ja mēs redzam, nu, 18 koeficients, nu,
pasties, nu simpātisks Florida. Florida arī var otrā pusā sākt spēlēt, ieiet kā 6. tur 7. Komanda un izcelt 18 koeficientu. Kāpēc nu, ne? Diezinu vai. Es te vienu čalu redzēju, kurš bija ielicis, es nezinu, kaut kur bija internetā izlasījis, kas bija noprognozējis visus čempionus. Nu visus Rēm, nu viss kas bija Amerikā, viss, tā skaitā Colorado Warriors, ja, viņam tur tas koeficients bija briesmīgs. Es saku, tāpēc nu kā var noprognozēt šeit uzvarētāju? Es nezinu, man nav, nu visvieglāk kā uzlikt ir Boston, pareizi. Visvieglāk. Jā. Visvieglāk ir uzlikt Boston, bet nu pagājušajā gadā ko uzlikt? Pagājušajā gadā Colorado, nu Colorado bija stiprākā komanda pēc būtības. Zinām, kāds viņiem bija koeficients. Nu ko iesim tālāk? Iesim tur bišķi interesantāk, otrs gals ir Rietumu konference, tur mēs redzam daudz, daudz vairāk komandas ir gatavs, kā teikt, izcīnīt. Mēs redzam Dallas, Winnipeg, Minnesota, kas ir vienā galā, Vegas, Los Angeles un Seattle, un Colorado mēs redzam ar Edmonton tiek tikai kā wildcard. Nu, tur aiz viņiem seko gan Calgary, gan Vancouver, gan Seattle, gan Nashville, nu varbūt es domāju Arizona, San Jose un nu tur principā 12 komandas stabili varētu 12 cīnās, bet arī tā pati pirmā vieta, nu starp rekur Vegas un Edmontonu ir 9 punktu starpība tikai. Nu jā, bet mēs jau domājam, ka tu iekļūsi tajā play-offā, tad jau vienalga, cik tu iekļūsi. Nu jā, arī fakts. Te jau tomēr tajā komanda, kā viņi ienāk kādā. Nu varbūt šeit paiesim garā, nu paiesim kopējo tā, nu te gan, ja tur, piemēram, Bruins vai kaut kāds Carolina, ja, nu ir absolūtie favorīti, ko mēs šeit redzam? Nu šeit es vispār neko nesaprotu. Šeit ir kā Colorado, manā Vēl skatījumā. Vēl tu tomēr, Colorado vabūs. Jā, tāpēc, ka viņi ir iebuksējuši, bet tomēr, tas, jau netraucē, jā, tas jau netraucē viņiem tagad. Tā kā Tampa apmēram bija vienu gadu vinnē un otrreiz uz pieredzīt, ja? Nu, pat neteiktu uz pieredzi, jā, nu, arī uz pieredzi, jā, bet nu, viņiem jau viss ir plus mīnus normāli. Un tagad arī, jā, viņi varbūt tagad ir tur atslīdējuši uz to vidusdaļu, bet pāris tur kaut kādu uzvaru sēriju, un viņi jau var teikt, būs līderi. Tu liktu uz Colorado. Un pēc tam jau play-offos nu, aizies viss diezgan labi. Here we go. William Hill, lielākais online kazino Latvijā. Nu, varbūt iedosim tad prognozes, kādas mums būs prognozes, ko dod bookmaker šeit, ja, pa rietumiem, ja, mums, te mums Stanley Cups nevajag vēl pagaidām, to mēs, nu, šeit ir rietuma konference, absolūti labākais Avalanche, būdams 7. Vietā šobrīd, nu, Golden Knights, tas ir skaidrs, ja, Dallas nesevišķi tic, bet, nu, zinot, ka viņi līderi, viņi, nu es saku tieši, paziņas, ka Calgary ir pat topa augšā, un pat Calgary vairāk tic nekā, piemēram, Los Angeles vai tai pašā Edmontonai, tā kā par, baigi dīvaini. Los Angeles ir tāds pārsteigums, godīgi sakot, kāpēc tā, jo tieši es pat liktu uz kādām tādām pamatvērtībām, kā Colorado, Dallas un Los Angeles, nu, kur ir kaut kāda tāda pieredze. Jo, nu, kur viņi jau ir čempioni bijuši. Jā, varbūt viņi tur būs kaut kāds tur 4. 8. Vietu regulārajā, bet, nu, kad pienāks play-offs, tad arī viņi parādīs visu savu spēku. Jā, nu varbūt tu saki uz Avalanche tomēr, tas ir tā kā uz Golden State Warriors liek basketā viss. Nu, neatkarīgi tā, viņi tur spēlē pa beigām, bet tāpat viss atnāks un viss vinnēs. Nu, bet bez Colorado, kas tev vēl liekas? Nu, kur un tu es, liek... es saku ne, ja pamatvērtības. Colorado nost, kurš, jā, kurš, pamatvērtības Dallas. Un... Kā Dallas, kad ir vinnēs? Brett Hall laikos pēdējo reizi, nu. Kad Modano laikos ir vinnēs Dallas, principā viņiem jau sen nav. Sen neko nav vinnējuši, bet tas, ka Kings ir vinnējis, nu kāda ir Oileram? Edmontona ir šāns? Uz Edmont, 12-nieku var izvēlēt? Es kaut Edmontonai es neticu, nu tur kaut kā arī ir McDavids, Draisaitls, bet tajos play-off hokejos, ne, viņi arī labi spēlē, bet pati tā komanda nu, nav tik spēcīga. Tad jau drīzāk es liktu varbūt pat uz kaut kādu Winnipegu vai Minnesota, kur atkal tā aizsardzība ir ļoti, ļoti labā augstā līmenī. Un no aizsardzība, man liekas, nospēlē pat vairāk to galva svarīgāko faktoru tieši ties izslēgšanas spēlēs. Tumšais zirdziņš.
Nu, kurš var izšaut, kur nu, Seattle var? Es uz Winnipeg. Winnipeg var? Winnipeg. No tām visām, jā. Manuprāt, jā, Winnipeg būtu tāda prognoze. Ceturtā pēc bookmakeriem. Tā kā, baigi interesanti, kas viņiem ir pamatā, kāpēc viņi tik augsti ir, nu, grūti pateikt. Nu, droši vien laba aizsardzība. Nu, ko, iesim Stanley Cups apskatīsimies. Nu, ko, pēdējais laiks uzlikt uz Stanley Cups uzvarētāji, labi koeficenti. Sāp citu šogad var, pirmo reizi vēsturim, liekas, sen nav bijis, kad viena... gan NHL, NBA var vinēt gan Boston Bruins, gan Boston Celtics. Ja? Man liekas, ka divi favorīti, kas ir absolūti favorīti šodien, ir divas Bostonas komandas. Tā kā septiņreiz, cik es nezinu, uz Bostonu atdošanu, kad septiņi jau 49. Nu, tad var uzlikt uz Cincinnati Bengals vai uz kaut kādu tur ko, un var šito te triple crown paņemt, ja, nosacīt čempionu nosaukumā. Nu, ko tu šeit varbūt redzi, nu, fināls Bruins Avalanche? Negribas būt banālam, es pat laikam uz šitām divām komandām, Tampa Bay un Pittsburgh, paskatītos, tas koeficients arī tāds nu, ļoti patīkams. Nu, Pittsburgh arī nu, nav saprotam komandu. Nu, tur vairāk no tāda fanu viedokļa, nu, no kā, jo es... Mēs jau abi ar tevi par Pittsburgh arī mums simpātijas ir par to komandu, bet atkal, nu, tur viņi arī neprognozēja. Nu, tad, kad arī uzvarēja tos divus čempionu titulus, nu, arī tur neprognozēja neviens, ka viņi to varētu izdarīt. Nu, tagad arī Crosbys, Malkins, visas tās pamatvērtības, kas viņiem ir, es domāju, ka viņi varētu diezgan tālu aiziet, nu, un tā pati Tampa es arī viņu nenorakstītu, un tie koeficenti arī tādi ļoti patīkami. Nu, ko, nepārsteidz New Jersey Devils? Sestā komanda? Pārsteidz. nevaru tu nekādīgi to New Jersey. Pusties, bet bookmaker domā savādāk. Ja? Nu, labi, Toronto tur liks vienmēr iekšā, tas ir skaitis. Kamēr viņi nevinnēs čempionu, ja? viņi tur būs topā augšā. No New Jersey, jā, man tāda prognoze, ka viņi pat netiks playoffos. Nu, tu man to teici, jā. Nu, ko, principā tāda situācija, es domāju, ka pēdējais laiks likt uz uzvarētāju, kamēr tie koeficenti tādi… Nu, jā, tad viņi iet uz leju visu jā, laiku. Jā, tad viņi iet uz leju. Tagad tāds labs laiks ir, ko likt uz divām Bostonam ieteikti uzlikt. Jā. Nu, ko, par rezultatīvākiem iesim. Nekādu pārsteigumu. Connors McDavid ar Draisaitlu atkal ir līderi. Absolūti ar baigi lielu atrāvienu, bet komanda, mēs redzam, tur tālu ir. No čempionu titulu izcīnīšanas. Ja? Tā kā ja vispār, viņas var kāds vispār nostumt no tā troņa? Diez vai tuvākajā laikā. Nu, kaut kā viņi tagad ir tik tādā savā optimālajā un tādā labākajā formā jauni. Un tas, nu, regulārā sezona arī vienmēr citādāk nekā play-off. Un tajā regulārajā, kad tas hokejs arī ir atklātāks, nu, viņi labi jūtās. Protams, var tas pats Pasternaks varbūt šo sezonu. Nu, labi, viņš jau 47 punkti pret 66. Nu, diez vai jau panāks, jā, bet nu, šo sezonu es vairs neredzu. Kučerovam ir laba sezona, piemēram, 49 punkti. Jā, nu. Teiksim, jā, visiem Robertsons. Ir tāds līmenis, bet nu, tas pats teicu Thompsons, es arī nedomāju, ka tur būs, ka viņš var aizsniegties, kaut gan tagad viņš ir vistuvāk kopā ar Robertsonu. Nu, viņi tomēr jau kaut kā ir tik tavo visu iestrādājuši, nu, McDavid arī tur jau, nu, pat es pat īsti nezinu tādus argumentus, varbūt kaut kāda trauma, varbūt, nu, protams, nedod Dievs, bet nu, viss kas var sanākt. Atkal patīkami ir redzēt, tāds patīkams pārsteigums ir tas, ka Eriks Karlsons Sankusē aizsargs ir atpakaļ savā līmenī. Jā, tas arī. Jo viņam arī tur, es atceros, nu, bija tāds diezgan liels kritiens karjerā. Jā, nu, pa vārdsargiem varbūt arī bišķiņi. Nu, pa aizsargiem tur ir skaidrs, tur līderis numur viens ir Kēls Makars, ja tur vispār nav tas tā kā... Es tik nubrinās, ka viņš ir 8. Numurs spēlē, tas man... Kāpēc ir 8. Numuru viņš? Kāpēc Ozoliņa krekls nuzvilkts augšā? Varbūt arī iedusmojās no viņa. Bet šo sezonu, starp citu, nu, viņam 29 punkti, tikai Karlsonam 46, tur vēl Morrisijs, Dalins, Fox ir starpā. Tā kā Makaram īstenība arī, nu, tā tik grandiozi, kā viņam jau nav tie veči, Landeskovs nav. Nu, arī fakts, jā. Nav McKinnons, viņam... būtu apakaļ, tur būtu punkti krāt. Tur visticamāk tāpat būtu, jā. Vairāk. No vārdsargiem atkal patīkam pārsteidz Matt Murrays no Toronto. Ka viņi, bet tas arī tāds, zin, mēs runājām, jā, mēs runājām, ka viņam jau arī izskatās, ka tomēr tā...
Pitsburgā tas bija labākais laiks, bet tagad viņš ir atpakaļ to latiņu plus mīnus savāds un Piotrs Kočetkovs no Vot pa Kočetkovu, es viņi tikko viņi arī pagarināja. No kurienes viņš vispār parādījās tad? Es saprotu, ka tur pamat vārdsāks traumu dabū, jā. Jā, viņš tika pie savas iespējas, jā. Bet nu, viņš viņu ir izmantojis tā, ka viņam pagaidām ar Ulmarku ir vienīgajiem zem diviem vidēji ielaistiem vārtiem. Un jā, viņš tur arī viņš bija starp NHL, AHL arī tās vārstījās un tika pie savas iespējas. Un līdzīgi kā... A, no kurienes tas Piotrs Kočetkovs ir? No pilsētas nepateikšu. Nē, nē, bet vispār viņš tā kā Amerikā ir AHL-ā sāk? Jā, viņam bija tā svārsta. Viņš ir vēl gados jauns, 99. Gads, un viņam... Mēs esam tam pašam... Viņš jau pagājušu sezonu debitēja. Jā, trīs spēles aizvadīja 15 AHL-ā, un šogad 5 AHL-ā, un tagad NHL-ā jau 15. Nu, viņš tika pie savas tās pirmās lielās iespējas, un to arī izmantoja. Jā, te vārdsargiem, kas, mēs redzam, Vasiļevskim ar viegli neiet, viņš ir absolūti labākais vārdsargs bija. Tagad vairāk tas status, tā kā viņi piemisuši bišķi. Jā. Tā kā... par to visu arī var rehabilitēties play-offos. Nu, jā, bet absolūtais līders varbūt... ir Linus Ulmarks, ja, kas jā. Ir baigais pārsteigums. Gan procentos, gan ielaistos, gan uzvarās, gan visur ārprāts. Tā kā, ot tā ir, zin, es pagājušu gada Markstrom šitā. Vinnēja ieliekot šogad, vajadzēja Ulmarku paņemt un praktiski... Arī vārdsargiem, kas spēlē lomu, nu, kādā Kāda tu esi komandā. Te, kur Elvis tagad, nu, diez vai tur daudz, ko viņ... kad ir tāds apjoms, nu, tu tur nevar nekādīgi savu to statistiku turēt, varbūt tur pāris spēles, bet nu, kopumā, ja tur rāju gabalos, tad ir grūti. Nu, atkal arī šie visi vārdsargi, nu, tā pati Bostona, nu, daudz moments viņi pie saviem vārtiem nepielēž, un tas jau arī dod savu pienesumu vārdsargu statistikai. Nu ko, esam kopumā paanalizējuši visu sezonu. Kopumā skaidrs, ka tu vēl darbosies vēl AHL-ā pa latviešiem, jā, U20 tagad vēl kā saka, jānobeidz. Tur arī interesanti, kā ko veiksies, jo tomēr nu, tie čaļi tur neslikt spēlē. Nu, neslikt. Tāds mans viedoklis vispār, ka U20 pats interesantāk. Nu, varbūt olimpiāda, aiz olimpiādas vispār, kas ir Latvijas, ko var Latvijas hokeja cienītājs skatīties, tāpēc, kad tas pirmkārt tas ātrums, tā dinamika jā, ir pavisam citādāk. Nestandarta situācija. Jā, es nezinu, kā tu valdi, bet es skatos TSN-ā, nu, to viņu kanādiešu. Un labi, tur nav mūsu komentētāji. Nē, nu, mūsu komentētāji arī, man liekas, ļoti forši tiek galā, bet atkal nu, ir, tur tik, savādāk, jā, ir tā translācija, tas viss, tas, kā tas tiek iepakots un pasniegts. Sniegts vēl ar tām pašām intervijām, ar tiem ekspertiem, kas ir tajos kaut kādos posmos, arī ar tiem komentētāju viedokļiem. Un tagad arī obligāti tās divas spēles pret Somiem un Slovākiem būs ļoti interesants. Un arī nu, tur tas liels tas talants un tas hokejs ir tāds arī ļoti skatāms. Nu, ko tu gaidi? No, gads beidzās, sākās jauns gads. Ko tu gaidi? No hokeja vispār. Latvijas hokeja. Nu, sāksim, jau jāsaka Latvijas hokeja. Latvijas hokejas. Es gribētu tagad pasaules čempionātā, kas būs Rīgā, lai mūsu izlasē parādās kaut kādas jaunas vēsmas, tāpēc, ka mums ir ļoti talentīga aizsargu paaudze, kas, nāk, kaut, kur, jā, kas kaut kur jau tiek... Tieši kādi. Nu, re, kur, piemēram, pagājušajā čempionātā Arvils Bergmans, viņš arī te bija pie mums, varat atrast interviju, arī ļoti forši pastāstīja, kurš Aļaskā studē un spēlē. Tāpat Sandis Smons, kurš tur arī Šveicē cīnās otrajā līgā šobrīd spēlē, tāpat arī 2001. Gada aizsargi. Nu, ir tāda blica savākusies, un es domāju, ka arī Harijam Vītoliņam būs jāpalauž galva, ko ņemt, ko neņemt, vai tur paņemt pieredzējušāku vai kaut kur jaunāku, un tāpat arī uzbrukumā varbūt kāds jaunais parādīsies, tāpēc, nu, man gribētos, lai varbūt parādās tādas jaunās vēsmas, jo arī šis 2022. Gads Laurs Dārziņš aizgāja. Nu, Daugaviņš iespējams varbūt vēl atgriezīsies, bet Mārtiņš Karsums arī vairs nespēlēs izlasē. Tā kā, nu, gribētos kaut kādus tādus aizvietotājus viņiem varbūt ieraudzīt un spilgti. Paudžu maiņa notiek Latvijā? Vispār, kā tev liekas? Pakāpeniski jau, jā. Nu, viņa laikam, es teiktu, ka notiek ļoti dabīgi, netiek mākslīgi integrēti jaunie, un netiek arī tur vecajiem dotas kaut kādas atlaides. Ja tu esi vecāks, bet tu spēlē labāk, tu arī spēlē. Atkal otrādi, ja tu esi jaunāks, un tu labāk spēlē, tad tu tiec.
Nu, tas man šķiet, ka ļoti svarīgi, ka tā paaudžu maiņa notiek, lai viņi nenotiek mākslīgi. Re, kur tu esi jaunais un mēs tev tur dodam. Nu, lai tas kaut kā viss balansā notiek. Es ļoti optimistisks, piemēram, Gunters Pasta bija pie manis. Viņš esmu pesimistisks par Latvijas hokeju šeit Latvijā, pašā Latvijā. Tāpēc, nu, Latvijā viss ir... Varat atrast sociālajos tīklos, kā viņš pats pateica. Jā, nē, nu tas, kad šeit, kas te notiek, skaidrs, ka te neviena neizaudzinās, ka principā visa nākotne, kur tu aizbrauks un kā tas hokejists izaugs. Un tad viņš pārstājas, vai nu junior izlases vai nosacīt lielo izlases. Tā ir? Jā, tā šobrīd ir, kad jaunie hokejisti, vecāki, ja viņiem ir tāda iespēja, viņi sūta viņus uz ārzemēm. Neredzot to, šeit nekādā. Jā, bet atkal nu, nekādīgi nevar neko viņiem pārmest vai teikt ko citu, tāpēc, ka tāda tā līdz tiem 15-16 gadiem Latvijā tas hokejs ir normāls. Nu, es pat teiktu, labs konkurētspējīgs. Pēc tam jau, diemžēl, nē, un ir jābrauc vai nu Šveice, Zviedrija, vai kaut kur no zemākajām līgām jāsāk Amerikā, bet atkal, nu, kur tā galvenā problēma ir, ka tas viss prasa līdzekļus un ne katra bērna vecāks var atļauties to visu. Bet, nu? Nu, ko es arī ar Aigaru Kalvīti nesen tikos izrunājos tieši, viņš ir tieši to pašu, ko tu tagad pateici, ja, ka nu, tas hokejs līdz tam kaut kādu mums ir un pēc tam mums ir baigais štopers un tā tālāk. Tā kā, nu, novēlēsim Latvijas hokejam, Latvijas līdzjūtēm, mūsu hokeja līdzjūtēm, kas būtu optimistiskiem, sekot Nacionālajai hokeja līgai, maijā mums būs pasaules čempionāts hokejā pie mājas, un mēs arī diezgan daudz atspoguļosim. Gaidīsim ar tābulu no Amerikas, viņš izstāstīs nianses, kas tur kā notika, ja, tas arī ļoti interesanti, tāpēc, ka, nu, kā viņam iet Somijā, ja tomēr tas arī jauna pieredze vispār. Nu, pagaidām tas nav pozitīvi. Jā, bet, nu, pozitīvi tas, ka viņi spēlē un tas, ka viņi mācās. Jā. Tas, ka viņi zaudē, tas, zinu, tā ir otrs šķirgi. Tas, ka kaut, pa kaut kādu virzienu mēs ejam. Tā kā, nu, un arī mēs atspoguļosim hokeju, cik jau nu, viņš būs jaudīgs pats par sevi. Nu, Nacionāla hokeja līga mēs nekad nepametīsim, ja, un skatīsimies. Un turpmāk arī analizēsim tālākos notikumus. Tā kā visiem laimīgi jauno gadu. Paldies, kad sekojat mums, liekat laiku, sekojat mūsu kanālam. Paldies, Artur. Laimīgi jauno gadu. Laimīgi jauno gadu. Savarbībā ar William Hill.